Gaisma pazuda, un tur kaut kāds cilvēks sejas ir. Tur cilvēks sejas. Un to, kas tur būs? Baigi tu, vai laikam pagaidu. Jā, mēs jau šeit počējāmies. Tāds bildes ar citu. Kaut kāds smontas atristas. Es pat nepamanīju šito te. Jā, jā, nu tristas bērni. Bet tu tur tas ir kāds bērns, ir mutējis. Jā, tas ir jā. Tas ir bildi. Viss, kas šķirnīgi bija atrodams, atrodas tagad šeit. Ja nestāst. Teatrā pasaku. Tiesi kāds bobslejs? Bobslejs. Tas ir bobslejs. Labi. Te vienkārši žoks. Zin, spīd. Izstīsim paznīts. Jā. Jūs arī labi izskaties. Un te ir kaut kāda... Mēs varam paiet maliņā. Nē, nevajag. Apsos bildi. Jāiet pāri pa taisnu. Tas bija vakar, bet... Te zalīt neaug. Te var iet. Te bija kaut kāds dzirgs skrēpjumi. Ak, ir ziks, kas skrīt. No, vai ne, tur nevar to redzēt. Tur ir vēl tā barņil. O, te baigi riņķi. Bet riņķi te ir. Ķiķils, protams, ir priekšā. Izstāsts interesanti. Русские военные корабль иди нахуй, так стоит. Лавайс. Ко тут тейц, знать зерда. Тур излас. Русский корабль пойдет. Да, сока. Петр на меньше. Блин, пойдет умш. Пишки. Гайскунс есть. О, скайст, стас. Ман таки, не касте фильме яс. Бет скайст, так и стас.
Lāzera tehnoloģijas. Es sapratu arī, bet es salīdzu. Šķistās ļoti smuki izstās. Ļoti labi izstās. Mēs pagriežamies. Te ir bērndars. Vai piedalīt? Zeķīši. Zeķīši. Bērndārsa. Tāpēc Pučins tagad kaujās ar pēdējām sparām. Man grūti noticēt, ka Pučins nevarēja zināt, ka tā korupcija ir tik milzīga. Nu, filmēja lokācijas vieta. Ejam iekšu sētā. Te ir Mars. Izdās pēc Mars. Mars nolidis šeit. Pie baznīcas viens. Nu, Floris, vai ne? Kur citur? Mēs nofilmēsim bišķi. Šito vajag kā pust. Čipoka. Dzīvienas kastīnas. Jo tā ir Anas baznīca. Es žogu mēs ejam tagad. Nu, te kaut kas ir. Un ēna pazūd tagad. Viņa iet tagad iekšā un iziet ārā no tās. Un kaut kas imikšķījās. Mēs ejam. Bišķi apsteigā. Bišķi apsteigā. Kaut kas stāriet debesīs. Nu, tas ir nākošais objekts. Ā, tas nākamais objekts ir. Izbāju šitie uz to otru nav slikti objekti. Jā, zinu, viņi ļoti smuki. Izstās, viņi ir tāda eļas pleķi krāsainie. Jā, es kaut ko tādu, vai teikt. O, te ir atsiņa pavīdi pat. Jā, pastiņas, jā, atsiņa pavīdi, jā. Viņi ekrāna izstās ļoti košas, sapcīt, kad filmējās. Koša? Es vienkārši, es mēģinu. Okay. Nefilmējās. Skatītāji aktieri aiziet, skatūnieks strādā 2-3 stundas. Tā ir jau 23, bet objekti vēl deg. Un ja tu vēl 30 mobiļu. Tad mēs gāja ielu ar saknām gaismiņām. Pirmdien, 18. marts. Bet to arī viss, ka tu esi klāt. Es zinu.
Es arī šlipsi meklēju, bet neatrādu, bet īstenībā labi, ka neatrādu, tas man tā šlipsi bija pārāk krāsā. Viņi būtu sakritusi kopā. Baigi, tikai viņi kaut ko laikam baigi ātri aizgāja. Tā, mēs ejam tagad. Tik kaut kam jābūt, te bija kaut kas salūts, cik uprimīt. Dedzina. Grūža laukums. 18. marts. Liepājas zimeni. Un te bija kaut kāds pēdējais. Te viss vācās nost. 12:23 ir pirmdiena. Un viss pasākums beidzās. Valentīns ar padraugu, mākslinieki divi, rakstnieki. Es apsēdīšos uz beņķišu. Oh.